Diemžēl asiņainais Krievijas iebrukums Ukrainā joprojām turpinās un reti kuru rītu varam sagaidīt bez ziņām par jauniem uzlidojumiem un jauniem cietušajiem vai bojāgājušajiem mierīgiem iedzīvotājiem. Kaut arī šādas ziņas ir sāpīgas un nogurdinošas, klusēt par to nedrīkst, jo tieši tas ir tas, ko šādā situācijā vēlas agresors, lai citas valstis pagurušas klusētu un pievērtātas uz okupantu zvērībām. Tad arī mēs turpinām un turpināsim par to informēt un šorīt aktuālo situāciju Ukrainā pārnāsim ar bijušo Nacionālo bruņoto spēku komandieri, atvaļināto ģenerālmajoru Juri Maklakovu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Šoreiz gan jāsaka jaunumi politiski vairāk, ne militāri. Atkāpšies vairāk Ukrainas valdību ministri, toskait arī ārlietu ministrs Dmitro Kuleba, un kopumā pat pusēji no ministriju varētu mainīties vadītāji. Jūsprāt, par ko tad tas īsti liecina šobrīd? Es vēlētos sākt ar to, ka karš notiek pēc saviem likumiem un noteikumiem. Un šajā karā karu var uzvarēt, ja ir vairāki priekšnosacījumi. Tā ir nepārprotami spēcīga vadība. Vienvadība, kas tiek saukts arī bruņotajos spēkos vai šajos likumos, ir resursi, ir instīva, ir pārsteiguma efekts un pārējie. Un ja jūs minat šo konkrēto gadījumu, es vēlētos sākt, ka tā ir runa par to, ka veidot jaunu spēcīgu valdību, kurai ir vienots priekšstats, kurai ir neordinārs skatījums uz notikumiem un kura ir kaut kādi plāni attiecībā uz resursu piesaisti, uz jauniem vadības principiem. Un man tā liekas, vairāk piesaistīt tos resursus, ko līdz šim Ukrainai nebija iespējams panākt veiksmīgi. Ja mēs paskatāmies uz Krieviju, viņa šos resursus ir piesaistījusi un ir spēja to darīt. Tad līdzinājā valdība sanāk sevi izsmēlusi. Es uzskatu, ka darbs ir labs, bet ir nepieciešams jauns skatījums. Priekš manis, teiksim, paša nav galīgi saprotams, kā institīva ir tā. Izskan, ka tā ir Zelenska institīva, tai pašā laikā izskan arī, ka vairāki ministri ir izteikuši šo vēlēšanu paši aiziet, bet tas, ka varbūt ir nepieciešama šī institīva, šis jaunais skatījums, to es tiešām saskatu un redzu, ka tas varētu būt labs solis. Kā jūs prognozējat, kādas atbalsts šai valdības maiņai būs kaujas laukā? Ja skatās no karavīra puses, karavīram jāakceptē jebkura valdība, kas ir legitīma. Ja? Un es nedomāju, ka būs kaut kādas grūtības ar jaunās valdības lēmumiem un ar jaunās valdības apstiprināšanai. To, ko es pagaidām redzu, ka ārlietu ministru Kulebu tiešām negrib atlaist, jo viņš bija viena no tām personām, kura bija labi redzama ārzemēs, kura pildīja pietiekami kvalitatīvi to darbu, un mēs visi to esam pamanījuši. Ja? Bet redzēsim, ka ko lems Ukrainas parlaments. Bet kā tad šobrīd izskatās tad tā situācija kaujas laukos konkrēti? Tad Kurskas apgabalā vai Ukraiņa notur ieņem tās pozīcijas vai spiežas tālāk Krievijā? Vai es Kad es sākumā runāt par institīvu pārsteigumu, tad es vēlētos sākt ar to, ka Kurskas operācija, man tā liekas, tas bija tas, kur Ukraina parādīja pārsteigumu, bet līdz galam šī operācija nebija pārdomāta un nebija veiksmīga. Jo to, ko es redzu, diezgan grūti būs noturēt karavīrus un to institīvu Krievijas teritorijā un Krievija pakāpeniski atvelk karaspēkus no citiem reģioniem, nevis no Ukrainas reģiona, no karadarbības reģiona, bet Krievija pakāpeniski spieš arī tur, tai pašā laikā arī Ukrainā, Pakrovskas virzienā notiek spēcīgas kaujas. Tāpēc institīva bija ļoti laba, bet nelīdz galam pārdomāta, un to, ko es gribētu, lai tādu institīvu būtu vairāk un viņas būtu daudz spēcīgāk pārdomātas un nostiprinātas gan ar tiem resursiem, par ko es minēju. Un mēs visi zinām, kā trūkst Ukrainai, tas ir gan pretgaisa aizsardzība, gan arī gaisa spēku komponente, gan arī munīcija un cilvēku resursi arī trūkumi. Bet vai mēs tas ir reāli šīs iniciatīvas, lai tās būtu vairāk?
Es domāju, tas ir reāli, un šeit es vēlētos teikt sekojošu, ka Eiropas Savienība, NATO, Amerikas Savienotās valstis ir uzņēmušās to mentora lomu un palīga lomu. Bet te pašā laikā to, ko mēs redzam, es teiktu tā, ka šī palīdzība nāk divus soļus vēlāk, nekā tas ir nepieciešams. Un man tā liekas, tas ir lielākais trūkums, kas līdz šim bijis, lai atbalstītu pietiekami kvalitatīvi Ukrainu. Nu, jācer, ka ar jauno valdību būs gan ātrāks atbalsts, gan arī jauni šādi te pārsteigi okupantiem. Jūs jau pieminējāt notiekošo Pakrovskas virzienā, kāda ir jaunākā situācija, kas tur šobrīd notiek, vai Ukraiņiem izdodas tur noturēt savas pozīcijas, vai viņi tiek spiesti atpakaļ? Jā, pozīcijas tiek noturētas, bet te pašā laikā vakar bija ziņojums par divu ciematu ieņemšanu un ka virzība Pakrovskas virzienā joprojām notiek, kas neliecina, ne par ko labu neliecina. Diemžēl tā tas ir, jā. Vispār par Krievijas mērķi šobrīd runājot raķešu triecienu Ukrainas pilsētā vai arī Poltavai, kur bojā gāja 50 cilvēki, tagad arī Ļvivai, kuros galvenokārt cieš civilā infrastruktūra un civilie iedzīvotāji, mierīgi iedzīvotāji. Kāds tad īsti ir agresora mērķi šobrīd un kāda militāra nozīme ir bombardēt to pašu pieminēto Ļvivu? Jā, jūs ziniet, tas izskatās vairāk pēc atriebības, pēc tādas atriebības, kur par to, kas notika Kurskā, par tiem panākumiem, ko veica Ukraina, to Krievija vienkārši mēģina atriepties. Un ja notiek nevis plānveidīga kaut kāda plānošana, bet operācija balstīta uz jūtām, uz atriebības jūtām, tā ved pie lielām cilvēku resursu, pie lieliem cilvēku resursu zaudējumiem. Un, diemžēl, tā tas izskatās. Ja nenotiek pa Krievijas prātam, tad lai vismaz kaut kas tiktu bombardēts. Pielīgi vienalga kas. Tieši tā. Triecienus objektiem Krievijā savukārt spēja dot arī Ukraina, un tie jau tagad notiek pa dažādiem gan rūpnieciskiem, gan militāriem objektiem. Taču, lai tie būtu efektīvāk, Ukrainai nepieciešama šī atļauja lietot tālu darbību radius ieročus, tās pašas atakamas raķetes un Storm Shadow raķetes. Vai ir kādi signāli, ka šāda atļauja varētu tik dot? Pagaidām ir izskanējuši tikai dažu politiķu teiciena, bet vienota kopīga lēmuma attiecībā uz šo nepārprotami nav. Un es jau minēju, ka nepieciešama instīva, nepieciešams kaut kāds pārsteiguma efekts arī no Eiropas Savienības. No NATO, no Eiropas Savienības, no Rietumu pasaules, sauksim to tā. Un to, ko mēs neredzam, un es baidos, ka ir diezgan grūti paredzēt to laiku, kad mēs redzēsim, jo tas, kas notiek, piemēram, ar vēlēšanām Vācijā, ar, teiksim, nākšanu pie varas politisko spēku, kuri sāk runāt pretēji tam, ko mēs vēlamies panākt. Tas liecina par to, ka laikam ir arī kritiska loma visā šajā karā. Un jo ilgāk netiks pieņemti atbilstoši pareizi lēmumi no Rietumu pasaules, jo grūtāk viņus vēlāk būs pieņemt. Tomēr nav tā, ka arī nekāda palīdzība Ukrainai netiek, un par tiem labajiem, piemēram, runājot, nu, piemēram, F-16, vai tos vispār var just, ka to dalība klātbūtne ir arī Ukrainā, un vai arī ir jūtams, nu, ka Krievijas pārspēks gaisa telpā vairs nav tik nospiedošs, vai tomēr tas ir tāds maziņš pilieniņš? Es to uzskatu, ka tas ir pietiekami mazs piliens, jo ir nepieciešama arī pretgaisa aizsardzība, par ko arī runā Zelenskis. Un ja mēs runājam par apmēram 30 F-16, tas ir ļoti, ļoti mazs, ļoti mazs piliens, jo ir nepieciešami helikopteri, ir nepieciešami cita tipa lidaparāti, ne tikai iznīcinātāji. Tas ir vesels komplekss. Paldies, liels, ka šajā rītā skaidrojāt aktuālo situāciju. Nu, cerams, ka tik tiešām tā palīdzība aizvien biežāk un aizvien ātrāk arī Ukrainā nonāks. Paldies. Jā, paldies un jauku dienu jums. Jā.